Artūrs Konans Doils – Pēdējā problēma. Ar smagu sirdi ķēros pie spalvas, lai veltītu pēdējos vārdus to īpašo talantu iemūžināšanai, ar kuriem bija apveltīts mans draugs Šerloks Holms. Nesakarīgās un kā es dziļi izjutu galīgi neizteiksmīgās piezīmēs, esmu centies sniegt zināmu atskaiti par dīvainajiem piedzīvojumiem viņa sabiedrībā, sākot no gadījuma, kas saveda mūs kopā sakarā ar etīdi purpura toņos, līdz tam laikam, kad viņš iejaucās jūras līguma lietā, reizē ar to novēršot visai nopietnus starptautiskus sarežģījumus. Man gan bija nodoms noklusēt šo notikumu, kas radīja tādu neaizpildāmu tukšumu manā dzīvē, lai gan jau pagājuši divi gadi. Taču mani piespieda rakstīt pulkveža Džeimsa Moriartija pēdējās vēstules, kurās viņš aizstāv sava nelaiķa brāļa piemiņu. Es uzskatu par savu pienākumu izklāstīt publikai visus notikumus tā, kā tie norisinājušies īstenībā, jo es vienīgais zinu īsto patiesību un priecājos, ka pienācis laiks, kad nav vairs vajadzīgs to slēpt. Cik tā man zināms, avīzēs šis gadījums līdz šim pieminēts tikai trīs reizes. Nelielā piezīmē Journal de Genève 1891. Gada 6. Maijā, Reiter aģentūras telegramma Angļu presē 7. Maijā un beidzot, nu pat pieminētās vēstos. No tām pirmā un otrā ir stipri saīsinātas, bet pēdējā, kā es pierādīšu, galīgi sagroza faktus. Mans pienākums beidzot pastāstīt par to, kas īstenībā norisinājies starp profesoru Moriartiju un misteru Šerloku Holmsu. Lasītājs varbūt atceras, ka pēc manas aprecēšanās un pievēršanās privātai praksē visai tuvās attieksmēs, kādas man bija ar Šerloku Holmsu, zināmā mērā izmainījās. Laiku pa laikam viņš iegriezās pie manis, kad viņam izmeklēšanā bija nepieciešams palīgs. Taču tas notika aizvien jo retāk. Un 1890. Gadā esmu atzīmējis tikai trīs gadījumus, kuros ņēmu līdzdalību. Šā gada ziemā un 1891. Gada pavasarī avīzes rakstīja, ka Francijas valdība uzaicinājusi Holmsu izmeklēt kādu sevišķi svarīgu lietu. Un es saņēmu divas vēstules no viņa, izsūtītas no Narbonas un Nimas, no kurām secināju, ka viņa uzturēšanās Francijā ieilgs. Tāpēc biju mazliet pārsteigts, kad 24. Aprīļa vakarā ieraudzīju viņu ienākam savā kabinetā. Man tūliņ dūrās acīs tas, ka viņš izskatījās vēl bālāks un vājāks nekā parasti. Jā, esmu mazliet pārpūlējies, viņš sacīja. Atbildēdams drīzāk uz manu skatienu nekā uz vārdiem. Pēdējā laikā man klājies pagrūti. Vai jums nav iebildumu, ja aiztaisīšu aizvirtņus? Kabinetu apgaismoja tikai galda lampa, pie kuras es lasīju. Holms, piesardzīgi virzīdamies gar sienu, aiztaisīja visus aizvirtņus un rūpīgi aizbūtētos. Vai jūs no kaut kā bīstaties? Es apveicājos. Jā, bīstos. No kā? No gaisa bisēm. Dārgais Holms, ko jūs gribat ar to teikt? Domāju, jūs mani pietiekami labi pazīstat Watsonu un zinat, ka es nebūt neesmu no bailīgajiem. Tomēr tā būtu drīzāk muļķība nekā drosme, ja es neliktos nezinis par briesmām, kuras ir tik tuvu. Vai varu palūgt cērkociņu? Viņš dziļi ievilka cigaretes dūmus un šķita, ka tie viņu nomierina. Man jāatvainojas, ka tik vēlu ierados, viņš turpināja, un bez tam jālūdz atļauja būt tik nepieklājīgam un pamest jūsu māju pārkāpjot pagalma pusē pāri jūsu dārza žogu. Bet ko tas viss nozīmē? Viņš pastiepa roku tuvāk lampai un es ieraudzīju, ka viņam divu pirkstu kauliņi nobrāsti un asiņo. Tas nav nekāds joks, viņš smaidīdams sacīja. Gluži otrādi, pietiekami nopietnas gadījums, kurā varēja zaudēt arī visu roku. Vai Mrs. Watsona ir mājās? Nē, viņa aizbraukusi paciemoties pie paziņām. Ak tā, tad jūs esat viens? Pilnīgi viens. Tādā gadījumā man vieglāk lūgt jūs pavadīt kopā ar mani kādu nedēļu kontinentā. Un kur īsti?
Kur vēlaties? Man pilnīgi vienalga. Tas izklausās visai dīvaini. Holmes nebija paradis pavadīt laiku dīkā, bet kaut kas viņa bālajā, novārgušajā sejā liecināja, ka viņa nervi sasprindzināti līdz pēdējai iespējai. Pamanījis manu jautājušo skatienu, viņš salika pirksgalus kopā, atspieda elkoņus pret ceļgaliem un sāka paskaidrojumus. Jūs laikam neko neesat dzirdējis par profesoru Moriartiju, viņš jautāja. Neko? Ģeniāli un neaptverami, viņš izsaucās. Šis vīrs pārņēmis savā varā visu Londonu, un neviens par viņu neko nav dzirdējis. Tieši tas paceļ viņu nesasniedzamos augstumos noziedzību pasaulē. Es jums saku visā nopietnībā, Watson, ja es varētu uzveikt šo vīru, atbrīvot sabiedrību no viņa, tad justu, ka esmu sasniedzis savas dzīves kalnkalus un varētu pievērsties mierīgākām nodarbībām. Mūsu starpā runājot, tie pēdējie gadījumi, kas man deva iespēju izdarīt pakalpojumus Skandināvijas karaļnamam un Francijas republikai, snieguši man līdzekļus piemērotākam dzīvesveidam, tas ir nodarboties ķīmijas eksperimentiem. Taču es nevaru baudīt atpūtu, Watson, es nevaru mierīgi sēdēt atzveltnī, kamēr tāds cilvēks kā profesors Moriartijs nesodīts staigā pa Londonas ielām. Ko tad viņš izdarīs? Viņam ir visai neparasta biogrāfija. Viņš ir no labas ģimenes, baudījis teicamu izglītību, no dabas afeltīts ar fenomenālām matemātiskām spējām. 21 gada vecumā viņš uzrakstījis traktātu par binomiālo teorēmu, kas padarīja viņu pazīstamu visā Eiropā. Pēc tam viņš dabūja matemātikas katedru kādā provinces universitātē. Un pēc visa spriežot, viņu gaidīja spoža karjera. Taču viņam ir iedzimta tieksme uz taisni velnišķīgu nežēlību. Viņa dzīslās rit noziedznieka asinis. Un neparastās gara dāvanas viņa noziedzīgās dziņas pastiprina un padara vēl bīstamākas. Jau universitātē par viņu bija izplatītas visādas tumšas baumas, tā kā viņš bija spiests atteikties no katedras un pārcelties uz Londonu, kur sāka gatavot jauniešus virsnieka pakāpes iegūšanai. Tie ir vispār zināmi fakti, bet nu es jums pastāstīšu, ko atklāju pats. Kā jums jau zināms, Watson? Neviens nepazīst Londonas noziedznieku aprindas tik labi kā es. Taču jau gadiem ilgi es jutu, ka aiz daudzu noziedznieku muguras atrodas kāds man nezināms spēks. Varens organizējušs spēks, kas patstāvīgi nostājas likumam ceļā un kā ar vairogu aizsits pārkāpēju. Atkal un atkal dažādos noziegumos, dokumentu viltošanas, laupīšanas vai slepkavības gadījumos es jutu šā spēka klātbūtni un dedukcijas ceļā atklāju tā pēdas arī tādos vēl neatklātos noziegumos, pie kuru atklāšanas netiku aicināts. Gadiem ilgi esmu pūlējies izlausties caur aizsegu, aiz kāds slēpjas, un beidzot, kad atradu pavedienu un sekoju tam, tas pēc tūkstošiem viltīgu cilpu noveda mani pie izdaudzinātā matemātiķa, bijušā profesora Moriartijā. Viņš ir noziedznieku pasaules Napoleons Watson. Viņš ir noorganizējis pusi visu ļaundarību un gandrīz visus līdz šim neatklātos noziegumus mūsu galvaspilsētā. Viņš ir ģēnijs, filozofs, abstrakts domātājs. Viņam ir pirmklasīgas smadzenes. Viņš sēž nekustēdamies kā zirneklis sava tīkla centrā, bet šim tīklam ir tūkstošiem pavedienu, un viņš labi zina katra pavediena vibrāciju. Pats viņš masko dara, viņš tikai plāno, taču viņam ir neskaitāmi un lieliski noorganizēti aģenti. Ja vajag izdarīt kādu noziegumu, teiksim, izzagt dokumentu, aplaupīt namu, nogādāt pie malas cilvēku, vajag tikai pateikt to profesoram, un noziegums tiks noorganizēts un izdarīts. Aģentu var notvert. Tādā gadījumā vienmēr tiek atrasti līdzekļi, lai viņu atbrīvotu pret drošības naudu vai pieņemtu viņam aizstāvi. Taču galvenais izrīkotājs, kas izmantojis šo aģentu, nekad nav notverams, pat netiek aizdomās turēts. Tāda ir šī organizācija Watson, kuras pastāvēšanu es esmu atklājis ar dedukcijas palīdzību, un es esmu ziedojis visu savu enerģiju, lai to atmaskotu un sadragātu. Tomēr profesoram visapkārt ir tik slīpēti nostādīta sardze, ka
par spīti visām manām pūlēm, šķita neiespējami dabūt pierādījumus, kas viņu novestu tiesas priekšā. Jūs zināt manas spējas, mans dārgais Vatson, un tomēr pēc 3 mēnešiem es biju spiests atzīties, ka beidzot esmu sastapies ar intelektuāli līdzvērtīgu pretinieku. Šausmas, ko man iedvesa viņa noziegumi, nomainīja sajūsma par viņa izveicību. Taču beidzot, viņš mazliet pārskatījās. Pavisam, pavisam maz. Bet kaut ko tādu viņš nedrīkstēja darīt, kad es biju viņam tik cieši uz pēdām. Es izmantoju šo gadījumu, ņēmu to par izejas punktu un sāku siet savu tīklu ap Moriartiju. Un drīz tas būs pilnīgi gatavs. Pēc 3 dienām, tas ir nākamajā pirmdienā, viss tiks pabeigts un profesors kopā ar galvenajiem bandas locekļiem atradīsies policijas rokās. Un tad sāksies pati lielākā kriminālā prāva mūsu gadsimtā. Noskaidrosies kādu 40 mīklainu noziegumu noslēpums un cilpa gaidīs visus. Taču saprotiet, pietiek ar vienu pārsteidzīgu soli un viņi pat pēdējā mirklī var izsprukt mums no rokām. Viss būtu ļoti labi, ja es varētu rīkoties tā, lai profesors Moriartijs nekā nezina. Taču viņš ir pārāk slīpēts. Viņš redzēja katru manu soli, ko speru, lai savilktu tīklu ap viņu. Un atkal viņš lauzās no tā ārā, bet tikpat bieži es stājos viņam ceļā. Es jums saku, mans draugs, ja sīks šīs mēmās cīņas apraksts varētu parādīties presē, tas ieņemtu vietu starp spožākajām un satraucošākajām grāmatām noziedznieku izsekošanas darba vēsturē. Nekad vēl es neesmu pacēlies tādos augstumos, un nekad vēl man nav nācies izturēt tādu pretsparu. Viņa sitieni bija spēcīgi, bet es tos atsitu ar vēl lielāku spēku. Šorīt tiek sperti pēdējie soļi, un tikai 3 dienas nepieciešamas, lai viss būtu galā. Es sēdēju savā istabā to pārdomādams, te durvis atvērās, un manā priekšā nostājās profesors Moriartijs. Mani nervi ir pietiekami izturīgi, Vatson, taču jāatzīstas es nodrebēju. Ieraudzījis uz sava sliekšņa to vīru, kurš tik stipri nodarbināja manu prātu. Viņa ārieni man labi pazīstama. Viņš ir ārkārtīgi garš un vājš, ar stipri izliektu baltu pieri un dziļi iegrimušām acīm. Seja gludi skūta, bāla, askētiska, vaipstos kaut kas vēl atgādina profesoru. Pleci uzkumpuši no patstāvīgās sēdēšanas pie rakstām galda. Galva izvirzīta uz priekšu un patstāvīgi lēni līgojas no vienas puses uz otru kā čūskai. Piemēgtās acis blendza mani ar lielu zinkāri. Pierejums nav tik labi izveidota, kā es gaidīju, viņš beidzot sacīja. Tas ir bīstams paradums, taustīt pielādētu ieroci paša rīta svārku kabatā. Pat tiešām, viņam ienākot, es mirklī aptvēru, kādas ārkārtīgas briesmas man draud. Ja viņš grib justies drošībā, viņam nepieciešams apklusināt mani uz visiem laikiem. Tāpēc es zibenīgā ātrumā pārliku revolveri no galda atvilknes rīta svārku kabatā un pat labam taustīju to ar drēbi. Pēc viņa piezīmes es izņēmu revolveri no kabatas un ar uzvilktu gaili noliku sev priekšā uz galda. Viņš joprojām smaidīja, piemiedzis acis, bet kaut kas viņa skatienā lika man just prieku, ka ierocis man pie rokas. Jūs acīm redzot mani nepazīstat, viņš sacīja. Gluži otrādi, es atbildēju. Manuprāt, jums arī skaidrs, ka es jūs pazīstu. Lūdzu apsēdieties. Ja jums ir kas sakāms, tad 5 minūtes varu jums veltīt. Jūs jau esat visu uzminējis, kas man sakāms. Tad jūs droši vien esat uzminējis arī manu atbildi. Jūs stingri turaties pie sava nodoma? Pavisam stingri. Viņš iebāza roku kabatā, un es paņēmu revolveri no galda. Taču viņš izvilka no kabatas tikai piezīmju grāmatiņu, kurā bija uzskripāti daži skaitļi. Jūs nostājāties man ceļā 4. janvārī, viņš sacīja. Tad jūs man sagādājāt nepatikšanas 23. janvārī. Februāra vidū tās kļuva pavisam nopietnas. Marta beigās jūs galīgi izjaucāt manus plānus, un tagad aprīļa beigās jūs ar savu nepārtraukto vajāšanu esat novedis mani tādā stāvoklī, ka man te jau pat draud brīvības zaudēšana. Ilgi turpināties tā nevar. Vai jums ir kādi priekšlikumi? Es apvaicājos.
Metiet to visu pie malas, Mr. Holmes! Viņš atbildēja šūpodams galvu. Jums tas noteikti jādara. Pēc pirmdienas, es atteicu. Nejokosimies. Cilvēks ar jūsu saprātu labi zina, ka ir tikai viena izeja. Jums nepieciešams atkāpties. Jūs pats esat visu tā ievirzījis, ka nekas cits neatliek. Es ar intelektuālu baudu vēroju jūsu cīņas metodes. Un jūs tos patiesi sarūgtināts, ja jūs mani piespiestu lietot galējus līdzekļus. Jūs smaidāt, ser, bet es jums galvoju, ka briesmas ir nopietnas. Briesmas ir nešķiramas no manas profesijas, es piezīmēju. Tas vairs nebūs tikai briesmas, bet neatvairāma bojāeja, viņš aizrādīja. Jūs esat nostājies ceļā nevis atsevišķai personai, bet varenai organizācijai, kuras iespējas jūs ar visu savu gudrību neesat spējīgs aptvert. Jums jāpaiet pie malas, Mr. Holmes, pretējā gadījumā jūs samīs. Baidos, es sacīju piecaldamies, ka es šīs patīkamās sarunas varu palaist garām svarīgas darīšanas, kuras mani gaida citā vietā. Viņš ātri piecēlās un klusēdams lūkojās manī, skumji šūpodams galvu. Labi, labi, viņš beidzot noteica. Žēl gan, ka es neesmu darījis visu, ko varēju. Man zināms katrs gājiens jūsu spēlē. Līdz pirmdienai jūs nekā nevarat iesākt. Mēs cīnāmies divkaujā, Mr. Holmes. Jūs cerat nosēdināt mani uz apsūdzēto sola. Es jums saku, es nekad tur nesēdēšu. Jūs cerat uzveikt mani? Es jums saku, jūs nekad mani neuzveiksiet. Ja jums pietiks gudrības, lai pazudinātu mani, tad es galvoju, ka jūs iesiet bojā reizē ar mani. Jūs man esat izteicis vairākus komplimentus, Mr. Moriarty, es atbildēju. Es gribu atbildēt ar to pašu un sacīt, ka sabiedrības labā es ar prieku pieņemtu pēdējo iespēju, ja būtu pārliecināts par pirmo. Pirmo es jums neapsolu, bet otro gan. Viņš ļauni atieza zobus, tad uzgrieza man uzkumpušo muguru un, pašķielējis ar samiektajām acīm, izgāja no istabas. Tik saudabīga saruna man bija ar profesoru Moriartiju. Jāatzīstas, tā mani visai nepatīkam ietekmēja. Viņa mierīgais noteiktais runas veids liek ticēt viņa patiesīgumam. Kāds nepiemīt parastam noziedzniekam? Protams, jūs teiksiet, kāpēc jūs negriežaties pie policijas? Tāpēc, ka esmu pilnīgi pārliecināts, sitiens ķers tikai viņa aģentus. Man ir jau pietiekami daudz pierādījumu. Vai jums jau uzbrukts? Dārgo Watson, profesors Moriartijs nemēdz neko vilk garumā. Ap pusdienas laiku man bija kārtojamas kādas darīšanas Oxford strītā, Bentik strītas un Velbek strītas krustojumā, kur gāju pāri ielai, man zibens ātrumā drāzās virsū pajūga ore. Es tikko paguvu uzlēkt uz ietves. Vēl kāda sekundes daļa un būtu par vēlu. Ore aizšāvās gar stūri un mirklī pazuda. Pēc tam, Watson, es nespēru soli nost no ietves. Bet vistrītā no kāda jumta nokrita ķieģelis un sašķīda druskās pie manām kājām. Es piesaucu policistu un liku pārmeklēt notikuma vietu. Uz jumta bija sakrauti ķieģeļi un šifera plāksnes, acīm redzot remontam, un man gribēja iegalvot, ka ķieģelis nopūtis vējš. Protams, es labāk zināju, kas un kā, bet pierādīt neko nevarēju. Paņēmu kebu un aizbraucu uz Pelmelu pie brāļa, kur pavadīju visu dienu. Kad nācu no viņa, pie jums man ceļā uzbruka kāds nelietis ar rungu. Notriecu viņu no kājām un policija viņu aizturēja. Bet varu jau iepriekš pateikt ar vislielāko pārliecību, ka neviens neatklās nekādu sakaru starp šo džentilmeni, pret kura priekšzobiem es atdauzīju savu dūri un to atvaļināto matemātikas pasniedzēju. Kurš droši vien risina šobrīd matemātikas uzdevumus uz tāfeles 10 jūdzes tālu no šejienes? Tāpēc nebrīnieties, Watson, ka ieradies pie jums, es vispirms aizdarīju aizvirtņus. Un, ka biju spiesis lūgt jums atļauju aiziet nevis pa parādes durvīm, bet pa neuzkrītošāku ceļu. Es biju bieži abrīnojis sava drauga drosmi, un šodien it sevišķi, kad viņš mierīgi uzskaitīja šās briesmīgās dienas notikumus, kuri nebūt nebija nejauši. Vai pavadīsiet nakti pie manis? Es ievaicājos. Nē, mans draugs, es varu izrādīties par bīstamu viesi.
mani plāni ir izdomāti, un viss būs kārtībā. Viss ievirzīts tādās sliedēs, ka arestu var izdarīt arī bez manis, jo mana klātbūtne būs nepieciešama tikai izmeklēšanā. Tās pāris dienas, kas vēl jānogaida, pirms policija aktīvi iejauksies, vislabāk pavadīt kaut kur ārpus Anglijas. Tāpēc man būtu liels prieks, ja jūs varētu doties uz kontinentu kopā ar mani. Pacientu man pat labam nav daudz, un mans kolēģis var mani aizvietot. Es labprāt pavadīšu jūs. Un jūs varat izbraukt rīt no paša rīta? Varu, ja tas nepieciešams. O, jā, tas ir ļoti nepieciešami. Tagad uzklausiet manas instrukcijas, manu dārgo Vatsonu, un es lūdzu izpildīt tās burtiski, jo mums abiem jācīnās ar pašu gudrāko nelieti un varenāko noziedznieku sindikātu Eiropā. Un nu uzklausiet mani. Savu bagāžu, neuzrādot ceļojuma gala punktu, nosūtīt šovakar pat ar uzticamu cilvēku uz Viktorijas staciju. No rīta sūtiet pēc keba, bet piekodiniet neņemt ne pirmo, ne otro, kas gadīsies ceļā. Iesēstieties kebā un brauciet uz strendu, uz Lousera pasāžu. Adresi pasniedziet kučierim uz papīra strēmeles un piesakiet, lai viņš neizmet to zemē. Samaksājiet jau ceļā un līdz ko keps apstāsies, metieties pasāžā iekšā, lai ceturksni pēc deviņiem būtu jau tās otrā galā. Pie pašas ietves jūs ieraudzīsiet nelielu ekipāžu. Braucējs būs biezā melnā apmetnī ar sarkani apmalotu apkakli. Kāpiet iekšā un jūs sasniegsiet Viktorijas staciju īstajā laikā, lai sēstos ekspresī, kas dodas uz kontinentu. Kur es sastapšu jūs? Stacijā. Mums būs otrā kupeja pirmās klases vagonā. Tātad mēs satiksimies jau vagonā? Jā. Veltīgi es lūdzu Holmesu pavadīt nakti manā dzīvoklī. Bija skaidrs, ka viņš baidās sagādāt nepatikšanas namam, kas sniedzis viņam pajumti, un ka šis iemesls neļauj viņam te palikt. Vēl pāris steidzīgu norādījumu par rītdienu, un viņš iznāca kopā ar mani dārzā. Pārkāpa pār sētu uz Mortimer strītas, pasvilpa kebu, un es dzirdēju viņu aizbraucam. Otrā rītā es precīzi izpildīju Holmesa rīkojumus. Keps tika izraudzīts ar visu iespējamo piesardzību, lai neiekļūtu slazdos, un es tūliņ pēc brokastīm braucu uz Lousera pasāžu, kurai izsteidzos cauri, cik ātri vien varēju. Ekipāža mani gaidīja, un ražana auguma kučieris, ietinies melnā apmetnī, uzšāva zirgam, līdz ko es iekāpu un auļoja uz Viktorijas staciju. Tikko paspēju izkāpt, kad viņš apgrieza ekipāžu un aizjoņoja pat aci nepametis uz manu pusi. Tik tālu viss ritēja teicami. Bagāža jau bija priekšā, un es bez grūtībām atradu Holmesa minēto kupeju, jo tā bija vienīgā visā vilcienā ar uzrakstu aizņemts. Bažas sagādāja vienīgi tas, ka Holmes nekur nebija redzams. Pēc stacijas pulksteņa līdz vilciena attiešanai atlika tikai 7 minūtes. Es veltīgi mēģināju braucēju un pavadītāju pūlī sava drauga slaido augumu. No viņa nebija ne miņas. Es pavadīju dažas minūtes palīdzēdams cienījamam itāliešu garīdzniekam, kurš lauzīt angļu valodā mēģināja ieskaidrot bagāžas nesēm, ka bagāža jāsūta tieši uz Parīzi. Vēlreiz pārlaidis skatienu visapkārt, es atgriezos vagonā un atklāju, ka nesējs novietojas manā kupējā jau pazīstamo sanīkušo itāli. Kaut arī viņam nebija attiecīgas biļetes. Es veltīgi nopūlējos ieskaidrot garīdzniekam, ka viņa klātbūtne nevēlama, jo manas itāliešu valodas zināšanas bija vēl trūcīgākas par viņa angļu valodas zināšanām. Sapīcis paraustīju plecus un joprojām bažīgi lūkojos pēc sava drauga. Baiļu tirpas pārskrēja man pār kauliem, iedomājoties, ka šonakt ar viņu notikusi kāda nelaime. Durvis jau bija ciet, svilpiens noskanējis, kad pēkšņi manu dārgo Vatsonu pazīstama balss ierunājās. Jūs pat neesat novēlējis man labu rītu. Es atskatījos, nespēdams noslēpt izbrīnu. Pusmūža garīdznieks bija pagriezis uz manu pusi seju. Uz mirkli grumba stanī izlīdzinājās, deguns atvilkās atpakaļ no zoda, apakšlūpa vairs nenokārās, mute nešļupstēja, blāvās acis atguva mirdzumu. Sakumpušais stāvs izslējās. Nākošajā mirklī stāvs atkal saruka, un Holmes nozuda tikpat ātri, kā parādījies. Tie uz debesīs!
Es izsaucos. Kā jūs mani nobiedējāt? Piesardzība joprojām ir nepieciešama, viņš atšukstēja. Man iemesls domāt, ka viņi tikuši mums uz pēdām. Aha, tur jau ir pats Moriartijs. Vilciens pat labam bija sācis kustēties, kad Holmes izrunāja šos vārdus. Atskatījies, es ieraudzīju gara auguma vīrieti, nešpetni laužamies cauri ļaužu pūlim, mājot ar roku, it kā viņš gribētu apturēt vilcienu. Taču bija jau par vēlu. Vilciena ātrums aizvien pieauga un drīz vien stacija palika tālu aiz muguras. Jūs redzat, kā ar visu piesardzību mēs gan drīz vai kritām viņu nagos. Holmes smiedamies sacīja. Viņš piecēlās, nometa savu masku tērpu, melno sutanu un platmali un ielika somā. Vai lasījāt šī rītā vīzes, Watson? Nē. Tad jūs nekā nezināt par Baker Streetu? Baker Streetu? Šonakt viņi pielaiduši uguni mūsu dzīvoklim. Nekāds liels posts nav nodarīts. Žēlīgais Dievs! Tas nav vairs izturams Holmes. Viņi laikam galīgi nozaudējuši manas pēdas pēc tam, kad tika apcietināts viņu rungas varonis. Citādi viņi nebūtu iedomājušies, ka esmu atgriezies mājās. Bet tad, acīm redzot, viņi sākuši izsekot jūs. Un tāpēc arī Moriartijs bija ieradies Viktorijas stacijā. Vai ceļā uz staciju jūs nepielaidāt kādu kļūdu? Es rīkojos tieši tā, kā jūs man norādījāt. Vai ekipāžu atradāt? Jā, tā gaidīja uz mani. Vai braucēju pazināt? Nē. Tas bija mans brālis, Mycrofts. Šādās lietās nedrīkst uzticēties algotam cilvēkam, bet nu mums jāizgudro, ko darīt ar Moriartiju. Tā kā mēs braucam ar ekspresi un tvaikonis aties, līdz ko ekspresis pienāks, tad, manuprāt, mēs esam pilnīgi atbrīvojušies no viņa. Manu dārgo Watson, jūs acīm redzot, nepievēršat uzmanību maniem vārdiem, kad es sacīju, ka šis vīrs intelekta ziņā ir uz vienas pakāpes ar mani. Vai tad jūs domājat, ka tāds sniekas šķērslis varētu mani aizkavēt, ja es būtu vajātāja vietā? Kas jums liek novērtēt viņu tik zemu? Ko viņš var darīt? To pašu, ko darītu es? Un ko jūs darītu? Pasūtītu speciālu vilcienu. Bet tas tik un tā pienāks par vēlu. Nebūt ne. Mūsu vilciens pietur Kenterberijā. Bez tam kāds stundas ceturksnis vienmēr jāgaida uz tvaikoni. Tur viņš mūs panāks. Izskatās tā, it kā mēs būtu noziedznieki, nevis viņš. Lieciet viņu apcietināt, līdz ko viņš ierodas. Tad viss mans triju mēnešu darbs būs vējā. Lielo zivi mēs notvertu, bet sīkās izspruktu no tīkla uz visām pusēm. Pirmdien viņi visi būs mums rokās. Nē, arests pat labam nav pieņemams. Ko tad lai darām? Mums jāizkāp Kenterberijā. Un pēc tam? Nu, mums jādodas uz Ņūhavenu un no turienes uz Djepu. Moriartijs atkal rīkosies tāpat, kā rīkotos es. Viņš Parīzē atzīmēs mūsu čemodānus un gaidīs divas dienas bagāžas noliktavā. Tikmēr mēs nopirksim pāris audekla somu, veicinot to zemju rūpniecību, kurām brauksim cauri, un mierīgā garā dosimies cauri Luksemburgu un Bāzeli uz Šveici. Es esmu pārāk pieredzējis ceļotājs, lai bagāžas zaudēšana sagādātu man nopietnas raizes, taču jāatzīstas, mani kaitināja doma, ka mums jāvairās un jāslapstās no cilvēka, uz kura birkas ir visādi neģēlīgi noziegumi. Taču man bija skaidrs, ka Holmes labāk par mani pārzina situāciju. Tāpēc mēs izkāpām Kenterberijā, bet izrādījās, ka vilciens uz Ņūhavenu atiet tikai pēc stundas. Es vēl skumji nolūkojos uz aša aizslidošo bagāžas vagonu, kurā atradās visa mana garderobe, kad Holmes pavilka mani aiz piedruknis un pamāja uz dzelzceļa līniju. Klāt, kā redzat, viņš noteica. Tālumā aiz Kentas mežiem pacēlās tieva dūmu strūkliņa. Pēc minūtes jau lokomotīva ar vienu vagonu šāvās pa klajo uzbērumu uz stacijas pusi. Mēs tikko paspējām noslēpties aiz bagāžas ķīpām, kad vilciens aurodams un dārdēdams padrāzās garām, iemesdams mums sejā karstas tvaika šalti. Projām ir, Holmes sacīja vērodams, kā vagons svārstās un šūpojas uz sliedēm. Kā redzat, mūsu drauga asredzībai arī ir robežas. Tas būtu meistarīgs cirtiens, ja viņš būtu nonācis pie tiem pašiem secinājumiem, pie kādiem nonācis un attiecīgi rīkojies. Bet ko viņš būtu darījis,
ja būtu mūs panācis, nav ne mazāko šaubu, ka viņš būtu mēģinājis mani nogalināt. Protams, arī es neturētu rokas klēpī. Bet tagad ir cits jautājums, proti, ēst lenču šeit vai riskēt ar to, ka varam nomirt badā pirms sasniedzami Ņūhavenas bufeti. To pašu nakti mēs iebraucām Briselē, pavadījām tur divas dienas un trešajā devāmies uz Strasburgu. Pirmdienas rītā Holmes telegrafēja uz Londonas policiju un vakarā ierodoties hotelī atradām atbildi. Holmes atplēsa telegrammu un izgrūdis lāstu iemeta to kamīnā. Es jau to zināju, viņš novaidējās. Viņš ir aizbēdzis. Moriartīs? Arestēta visa banda, bet viņš ir izsprucis. Protams, kad es aizbraucu, tad nepalika neviena, kas prastu viņu notvert. Un es taču biju pilnīgi mierīgs, jo visi pavedieni bija viņam rokā. Zināt, Watson, jums labāk jāatgriežas Anglijā. Kāpēc? Es tagad esmu bīstams ceļabiedrs. Šis cilvēks ir visu zaudējis. Ja viņš ieradīsies Londonā, viņš ir pa galam. Ja es pareizi saprotu viņa raksturu, tad viņš liks lietā visu savu enerģiju, lai atrieptos man. To jau viņš pateica mūsu īsajā sarunā un, manuprāt, tā arī domāja. Es jums nopietni iesaku atgriezties Londonā pie saviem pacientiem. Taču šādiem ieteikumiem nebija panākumu pie vecās zaldāta un sena drauga. Mēs sēdējām Strasburgas viesnīcas restorānā un strīdējāmies kādu pusstundu un to pašu nakti braucām tālāk uz Ženēvu. Veselu nedēļu mēs aizrautīgi klaiņojām pa Ronas ieleju un tad, pagājuši garām leikai, devāmies pāri žemi, vēl dziļu sniegu klātēja pārējai un cauri Interlakenai uz Meiringenas ciematu. Tas bija burvīgs gājiens. Pavasara maigais zaļums lejā un šķīstais sniega baltums virs mums. Taču man bija skaidrs, ka Holmes neuz mirkli neaizmirsa draudīgo ēnu savā ceļā. Maigajos Alpu ciematiņos, tāpat kā vientuļajās kalnu takās, viņa ašais, ciešais skatiens vērīgi nopētīja katru ceļā sastapta gājēja seju. Un tas liecināja par viņas stingro pārliecību, ka, lai kur mēs ejam, mēs netiksim vaļā no briesmām, kas seko mums uz pēdām. Atceros, ka Džemi pārējā, kad mēs soļojām gar grūtsirdīgā Daubenas ezera krastu, liels akmens novēlās no klinču grēdas mums pa labi un iegāzās ezerā aiz mums. Holmes mirkli uzskrēja klinču smailē un sāka skatīties uz visām pusēm. Veltīgi mūsu pavadonis centās iegalvot, ka pavasara laika akmeņu velšanās lejupšai vietā ir parasta parādība. Holmes nekā neteica, tikai uzsmaidīja man kā cilvēks, kurš jau paredzējis šādus gadījumus. Un tomēr ar visu modrību viņš nekad nejutās nomākts. Gluži otrādi. Es neatceros, ka būtu kādreiz redzējis viņu tik pacilātā omā. Atkal un atkal viņš atkārtoja, ka ar prieku izbeigtu savu darbību, ja būtu pārliecināts, ka sabiedrība atbrīvota no profesora Moriartija. Šķiet, man ir tiesības sacīt Watson, ka neesmu aizvadījis savu mūžu, neatnesdams nekāda labuma, viņš piemetināja. Ja arī manas dzīves gājums izbeigtos šonakt, es tomēr varētu atskatīties uz to ar gandarījumu. Es esmu padarījis tīrāku Londonas gaisu. Esmu atrisinājis pāri pār tūkstošu noziegumu un varu teikt, ka nekad neesmu izmantojis savas spējas, lai palīdzētu vainīgajiem. Pēdējā laikā mani gan vairāk valdzina dabas mīklu pētīšana, nekā tās daudz paviršākās problēmas, par kurām atbildīga mūsu nepilnīgā sabiedriskā iekārta. Jūsu memoāri noslēgsies todien, Watson, kad es vainagošu savu karjeru, notvēris vai iznīcinājis pašu bīstamāko un spējīgāko noziedznieku visā Eiropā. Tagad pacentīšos īsi un precīzi pastāstīt to mazumiņu, kas vēl palicis nepateikts. Es labprāt nekavējos pie šā notikuma, tomēr apzinos, ka mans pienākums neizlaist nevienu sīkumu. Mēs ieradāmies Meiringenas ciematiņā 3. maijā un apmetāmies Anglijas viesnīcā, kas piederēja Peteram Štaileram vecākajam. Viesnīcinieks bija prātīgs vīrs un teicami runā angliski, jo gadus trīs bija strādājis par viesmīli Grosvenoras hotelī Londonā. Pēc viņa padoma, mēs 4. maija pēcpusdienā divatā devāmies kalnos, nolēmuši pārgulēt nakti Rozenlauas ciemā.
Mums vēl sevišķi piekodināja katrā ziņā apskatīt Reihenbachas ūdenskritumu, kurš atradās pusceļā uz kalniem, bet mazliet nomaļus. Tā patiesi bija baismīga vieta. Kalnos kusa sniegs un pārplūdusi upe gāzās iekšā šausmīgā bezdibenī, no kura šļakatas sitās augšup kā dūmi no degošas mājas. Aize, kurā upe ieplūda, ir milzu iedobe, ko ielens ogļu melnas spīdošas klintis. Neizmērojamā dziļumā tās sašaurinās, pārvērsdamās putojošā verdošā krāterī, kurš nepārtraukti pārplūst un svieš ūdeni atpakaļ uz izroboto malu. Zaļās ūdens strūklas, kas vienā laidā gāžas dārdēdamas lejup, un viļņojošā ūdens lāšu blīva, kas šņāgdama nemitīgi šaujas augšup, patstāvīgā virpuļošana un nerimstošā rēkoņa apdulina cilvēku. Mēs stāvējām uz kraujas malas, vērdamies ūdenī, kurš vizmodams sašķīda dziļi lejā uz melnajiem akmeņiem, un klausījāmies stālīnā pūļa klaigā līdzīgā troksnī, kas reizēm ar šļakatām cēlās augšup no bezdibeņa. Celiņš veidoja klintīs izcirstu pusloku, lai skatītājiem būtu ērtāk apskatīt ūdenskritumu, bet izbeidzās pie kraujas un ceļiniekam bija jāgriežas atpakaļ. Mēs jau dzīrāmies to darīt, kad pamanījām kādu šveiciešu zēnu, kurš skrēja šurp ar vēstuli rokā. Tā bija mūsu viesnīcas zīmogs un izrādījās, ka viesnīcnieks sūtīja to man. Viņš rakstīja, ka dažas minūtes pēc mūsu aiziešanas viesnīcā ieradusies angļu lēdija pēdējā diloņa stadijā. Viņa pavadījusi ziemu Davosā un pat labam devusies pie draugiem uz Lucernu, bet ceļā viņai pēkšņi sākušas plūst asinis no mutes. Acīm redzot, viņa dzīvos tikai dažas stundas, bet viņai būtu ārkārtīgs mierinājums, ja pie viņas atrastos tautietis ārsts un, ja nu es atgrieztos un tā tālāk. Lāga vīrs Štailers vēl piemetināja, ka arī viņam izdarītu lielu pakalpojumu, jo lēdie kategoriski atsakās no vietējā ārsta pakalpojumiem un viņš, viesnīcnieks, jūt, ka uz viņu gulstas liela atbildība. Šādu aicinājumu nevarēja pamest neievērotu. Bija neiespējami noraidīt tautietes lūgumu, kuram ir svešā zemē. Tomēr es ļoti baidījos pamest Holmesu vienu. Beidzot norunājām, ka pie viņa par pavadoni un ceļa biedru paliks jaunais šveicietis, kamēr es atgriezīšos Meringenā. Mans draugs vēlējās palikt vēl kādu laiciņu pie ūdenskrituma un tad lēni doties pāri kalniem uz Rozenlauas ciemu, kur es vakarā viņiem pievienošos. Kad atskatījos, tad redzēju Holmesu atspiedušos ar muguru pret klinti un sakrustotām rokām lūkojamies lejup ūdeņu virpulī. Toreiz es nezināju, ka man nekad vairs neizdosies ieraudzīt savu draugu. Kad biju tū kalna pakājai, tad atskatījos vēlreiz. Ūdenskritumu nevarēju vairs redzēt, tikai līkloču taku, kura vijās gar kalna sānu. Pa šo taku aši soļoja kāds vīrs. Es skaidri redzēju viņa melno siluetu pret koši zaļo fonu. Ievēroju, ka viņš soļo neparasti ātri, taču man prātā bija mana slimniece. Un es gājēju drīz piemirsu. Apmēram pēc stundas es sasniedzu Meringenu. Vecais Štailers stāvē pie ieejas. Nu, kas ir? Es teicu pieskriedams klāt. Ceru, ka viņai nav sliktāk. Viņa sejā izpaudās izbrīns. Uzacis pacēlās augšup. Sirds salēcās man krūtīs. Vai jūs to neesat rakstījis? Es jautāju izvilcis vēstuli no kabatas. Vai viesnīcā nav slimas anglietes? Protams, ka ne, viņš izsaucās, bet vēstulē manas viesnīcas zīmogs. Ā, to būs rakstījis tas garais anglis, kas ieradās drīz pēc jūsu aiziešanas. Viņš teica, es neklausījos uz viesnīcnieka paskaidrojumiem. Baiļu pārņemts, teciņiem skrēju pa ciemata ielu uz to pašu kalna taku, pa kuru nesen biju kāpis lejup. To es biju izdarījis stundas laikā. Taču par spīti visām pūlēm pie Reihenbachas ūdenskrituma es nokļuvu tikai pēc divām stundām. Holmesa alpīnista spieķis bija atsliedz pret klinti, pie kuras es viņu pametu. Taču no paša Holmesa nebija nevēsts, un es veltīgi saucu viņa vārdu. Vienīgā atbilde bija mana atbalsts, kuru atbalsts meta pret apkārtējām klintīm. Uzmetis acis alpīnista spieķim es sastingu. Tātad Holmes nebija aizgājis uz Rozenlaulas ciemu.
Viņš bija palicis šeit, uz trīs pēdu platās takas, ar stāvu klinti vienā pusē un stāvu krauju otrā. Un viņa ienaidnieks bija viņu pārsteidzis. Arī jauno šveicieti nekur neredzēja. Moriartijas acīm redzot, bija viņu uzpircis, un viņš pametis pretinieku uz divatā. Un kas tad bija noticis? Vai kāds varēja pateikt, kas bija noticis tad? Es stāvēju vairākas minūtes pūlēdamies atjēgties, jo šausmas bija mani apdulinājušas. Tad es atcerējos paša Holmsa metodi un mēģināju pielietot to praksē, lai izskaidrotu šo traģēdiju. Ak vai! Šoreiz tas bija pārāk viegli. Mūsu sarunas laikā mēs nebijām nogājuši līdz takas galam un alpīnistas spieķis norādīja uz vietu, kur stāvējām. Nepārtrauktās ūdeņš šļakatas uzturēja malnganos zemi vienmēr mīkstu. Uz tās varētu saskatīt pat putna pēdas. Divas skaidri iespiestas soļu rindas veda uz takas viņējo galu projām no manis. Atpakaļ tās neatgriezās. Dažus jardus no takas gala zeme bija izmīdīta un pārvērtusies muklājā, bet kazināja un papardes, kas auga graizas malu, izraustītas un notašķītas ar dubļiem. Es nogūlos uz krūtīm un lūkojos lejup, kamēr šļakatas krita man visapkārt. Bija jau krēsla, un es varēju tikai šur tur saskatītais slapima vizošās melnās klinču sienas un dziļi lejā aizas galā neskaitāmo ūdeņu šļakatu dzirkstīšanu. Es saucu, bet līdz manām ausīm atplūda tikai tās pašas pūļa murdoņai līdzīgās ūdenskrituma šalkas. Taču liktenis bija nolēmis, lai es tomēr saņemu mana drauga un biedra pēdējo sveicienu. Es jau minēju, ka alpīnista spieķis bija atsliets pret klinti, kas nokarājās gar taku. Klints augšā es pamanīju kaut ko spīdam un, pastiepis roku, atradu Holmsa sudraba cigarešu etiviju. Ko viņš mēdz nēsāt līdz. Kad es to satvēru, vairākas papīra lapiņas, kas atradās zem etvijas, pajuka un nokrita zemē. Es pacēlu tās. Holmes bija izplēsis no kabatas grāmatiņas trīs lapiņas un adresējis man. Tas bija viņam raksturīgi, ka adrese bija uzrakstīta tikpat salasāmi, rokraksts tikpat stingrs un noteikts, it kā Holmes būtu rakstījis savā kabinetā. Manu dārgo Watson, tā tur bija rakstīts. Rakstu šīs rindiņas pateicoties misteram Moriartija laipnībai. Viņš gaida mani, lai mēs beidzot atrisinātu jautājumus, kas skar mūs abus. Viņš man aptuveni pastāstīja, ar kādiem paņēmieniem viņam izdevies izvairīties no Anglijas policijas un iegūt ziņas par mūsu maršrutu. Un tas apstiprina augsto novērtējumu, kāds man radies par viņa spējām. Man patīkami domāt, ka varu atbrīvot sabiedrību no turpmākajām viņa klātbūtnes izpausmēm. Lai gan bīstos, ka tas panākams vienīgi par tādu maksu, kuras sāpinās manus draugus un sevišķi jūs, dārgo Watson. Esmu gan jums paskaidrojis, ka mana karjera sasniegusi savus kalngalus un labāka noslēguma nemaz nevaru vēlēties. Un, ja gribūtu būt vaļsirdīgs, tad atzīšos. Es nemaz nešaubījos, ka vēstule no Meringenes ir slazdi, un ļaudams jums aiziet biju pārliecināts, ka sekos kaut kas tamlīdzīgs. Pasakiet inspektoram Petersonam, ka bandas atmaskošanai vajadzīgie papīri atrodas galda atvilknē ar burtu M, zilā aploksnē ar uzrakstu Moriartijs. Pirms aizbraukšanas no Anglijas esmu devis nepieciešamos rīkojumus attiecībā uz savu īpašumu, un atstājis tos pie sava brāļa Mycrofta. Lūdzu nodot manus sveicienus Mrs. Watsonai. Ar Dievu, mans dārgais draugs, jūsu Sherlocks Holmes. Pārējo var izteikt dažos vārdos. Ekspertu izdarītā vietas pārbaude neatstāja nekādu šaubu, kabu pretinieku sadursme noslēgusies tā, kā tai bija jānoslēdzās šais apstākļos. Abi nokrituši bezdibenī, neizlaizdami viens otru no rokām. Mēģinājums atrast līķus bija pilnīgi bezcerīgs, un tur nu šai dziļajā, baismīgi verdošajā ūdens un mutuļojošo putu krāterī paliks uz mūžu, sava laika bīstamākā noziedznieka un talantīgākā taisnības aizstāvja līķi. Jauno šveicieti nekur nevarēja atrast, un nav šaubu,
ka viņš bijis viens no neskaitāmajiem Moriartija rīcībā esošajiem aģentiem. Runājot par bandu, jādomā, ka sabiedrība atcerēsies, cik pilnīgi Holmesa savāktie materiāli sagrāva visu organizāciju un atklāja, cik dzelžaini turējis viņus savā varā Moriartijas. Prāvā viņa baismīgā šefa personība gan drīz nemaz netika apgaismota un, ja biju spiests atklāt patiesību par viņa noziedzīgo darbību, tad tas ir viņa nekorekto aizstāvju nopelns, kuri centās nomazgāt viņa piemiņu ar uzbrukumiem tam, kuru es vienmēr uzskatīšu par cildenāko un gudrāko cilvēku, kādu jebkad esmu pazinis.